sacensībās startē tikai dažos divos priekšmetos, jo meitene ir nu pat atlabusi tikai pēc lielas traumas. Un līdz ar to viņai šīs sacensības ir tādas kā nu, pirmās pēc traumas, kā tādas izmēģinājuma sacensības, cik viņa ir gatava startīt. Jūs jau zinat, ka Kudrjavcev Jānu, Jānu Kudrjavcev trenēja Jeļena Karpušenko un Irīna Vīner Usmānova. Jāna Kudrjavceva ir 13 kārtēja pasaules čempioni un daudz kārtēja Eiropas čempioni. 2015. Gada pasaules čempionātā Stuttgartē Janas Zaltīs cīnīja daudz cīņā vingrojumos ar bumbu, vālītēm un lentu. 2015. Gada Eiropas čempionātā Minskā Zaltīs cīnīja komandu cīņā vingrojumos ar bumbu, vālēm un lentu. Viņa Jana ir dzimusi 1997. Gada 30. septembrī un šobrīd viņai ir 18 gadi. Viņa ir pat jaunākā vingrotāja, kura kļuva par absolūto pasaules čempionu.